Turpinām izvērtēt tā par premjera Krišāņa Kariņa priekšlikumu partiju starpā pārbīdīt atbildību par ministrijām, saka koalīcija esošā Nacionāla apvienības un apvienotā saraksta pārstāvi. Atbilde premjeram solīt rīt, bet šodien ne no ministrijām, ne no nozarēm sajūsmu par piedāvātajām izmaiņām neizskan. Turpina Madara Līcīte. Valdības darbam piešķirt dinamika ar atbildības sfēras maiņu ir neiespējami. Turklāt Krišāņa Kariņa piedāvātajai rotācijai trūkst argumentācijas. Tā Latvijas televīzijas raidījumā Rīta Panorāma šorīt sacīja ekonomikas ministre Ilze Indriksone. Premjera ieskatā viņai ir jāatstāj amats un jādod portfelis apvienotajam sarakstam. Jaunā valdība ir nostrādājusi mazliet vairāk par pusgadu, un redzot, kā mums veicas ar jauno ministru iestrādāšanos, noteikti dinamiku piešķirt ar atbildības sfēras maiņām ir diezgan neiespējami. Ekonomikas ministrs līdzšinējo veikumu slavē Tirdzniecības un Rūpniecības kamerā. Ekonomikas stimulēšanai esot jāfokusējas uz konkrētiem darbiem, ne ministra nomaiņu. Ministru izmaiņa, no apmainot divas vietām, nekas tur nemainīsies. Tā kā tas ir tas stāsts. Un otrs, jāreiz arī tas politiskā procesa rezultātā, tomēr šī ministra nomaiņa notiksies, tad mūsu aicinājums ir, kā mēs arī vienojamies faktiski pirms vēlēšanām, tajos būtiskajos amatos, mēs gribētu tā kā, nu, savā ziņā pirms tam saprast, kad nākamais ministrs, ja politiski tā tiks nolemts, ka viņš līdzīgi kā Indriksons kundze cieši sadarbosies ar mums, nu, ekonomikas, politikas veidošanā un dažādu lietu risināšanā. Pēc premjera ieceres amats būs jāatstāj vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministram, to nododot vienotībai. Pozitīvi par līdzšinējo ministru Māru Sprinčuku atsaucas Latvijas pašvaldības savienība. Tā ir sadarbība, tā ir jautājuma izpratne, tā ir kompromisa meklēšana. Un man jāsaka, ka viss šis kompleks nu, strādāja, jo arī ministru mēs jebkurā diennakts laikā mēs varējām sazvanīties, vai tas ir agri no rīta, vai tas, es nezinu, vēl vakarā. Sprinčukam premjera paziņojums, kā mats jāapmet, nācis kā negaidīts pārsteigums. Līdzšinējā sadarbība bijusi laba. Nekad man pat nav bijusi nekāda pārmetuma no premjera puses, ka kaut kas neiet un tamlīdzīgi. Drīzāk otrādi man likās, ka varams ir reāli uzrāvienā un patiesībā reģionālās reformas tiešām iet ļoti sekmīgi. Tā kā es tiešām gaidu rītdienu, kādi tie motīvi un vai tas ir nopietni, vai tas ir kaut kāds taktisks gājiens, to mēs rīt zināsim. Rīt no rīta pirms atbildes došanas par darba turpināšanu kopā Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts no premjera vēl gaida skaidrojumu, kāpēc viņš izvēlējies ministra portfeļus pārdalīt tieši tā un ne citādi. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Latvijas televīzija.